Gana daudz lietu, par ko aizdomāties arī plašākā sarunā par tiesnešiem, ko drīzumā varēsiet meklēt Sports studijas YouTube kontā. Bet Sports studijā vēl naivs jautājums un tas šonedēļ skan sekojoši vai sporta sabiedrība raugās mūzikas akadēmijas virzienā. Es visas sporta redakcijas vārdā aicinu neklusēt arī sporta sabiedrību par dažādiem seksuāla rakstura uzmākšanās gadījumiem. Mūsu rīcībā jau ir nonākusi informācija par atsevišķu šiem treneriem, dažiem pasniedzējiem, kamēr to informāciju rūpīgi pārbaudām, mēs aicinām dalīties arī jūsu savā pieredzē, iespējams arī savu bērnu pieredzē. Ziņojiet mums un sporta studija ar to arī ir galā. Atvados no jums ar lielām cerībām, gaidot Latvijas futbola izlases restartu jaunā speciāliste itāļa Paolo Nicolato vadībā. Uz redzību!